Vecākais sporta veids pasaulē. Es šobrīd tam gatavojos. Roku cīņas. 2000 gadu pirms mūsu ēras uz alus sienām latvieši jau zīmē. Kā viņi lauzīsies? Šodien mums studijā nograb medaļas. Četrkārtējais pasaules čempions Jānis Amoliņš, fizioterapeits no veselības centra 4. Jā. Tavi klienti pēc tavām manipulācijām, uz kurien iet pie ķirurga pēc tam? Cerams, ka nē. Atpakaļ pie manis nāk ar labām atsauksmēm. Jāni, es saprotu, ka roka tas ir tas, ar ko tu lepojies. Nu, vajadzētu, jā. Kas ir šis sporta veids? Armwrestlings vai roklaušanas? Armwrestlings, roklaušanas. Visiem zināms, demokrātiski pienāk. Jā. Divi vīri, divi dāmas, kas ir gatavi cīnīties. Tiesneši noliek startu un kas laižam. Ir sports? Nu, neapšaubām, jā. Neapšaubām. Kas ir neapšaubām? Tu trenējies? Nākās. Uz saviem pacientiem. Nē, pacientiem drīzāk spēks tērē, nekā es trenējos droši vien, jā. Es trenējos 6-7 nedēļā. Kā jātrenējās? Tā kā Silvestru Stallone ar to roku mašīnā. Nē, nav svarīga metoda, rezultāts ir galvenais. Es tīnā proku šo, kas tas tāds bija, ko es darīju tagad? Tā kā varēju sagatavoties savam tvērienam, jā? Tā ir tvērien roka? Iedo viņam parādīs, viņš kā vajag. Še? Nā. Ir sancībās, kad laužās, diezgan bieži tvēriens izslīd ārā, ja, un tad mēs patiesi vaļā plaukst īkšķi. Uzliekam šo saiti un sasien sportistiem rokas kopā. Un tad, ja lauž, tad viss roka aiziet. Un tad patiesībā šo savelkot, jā, nav daudz variantu. Jā, tad vairs nekļūdīsies, jā. Jā, uzmanīgi valds kožu. Jāni saka, kā var normāls cilvēks, kurš nodarbojas Latvijā ar skeletonu, pārsvarā, mēs visi nodarbojamies ar skeletonu un ar bobsleju, kā nonāk līdz rokalaušanām? Nejaušība, jā, un vēlme un gribēšana. Kas ir nejaušība? Kā tas notiek? Kā nejaušība? Dabūj par īkla bārā un... Nē, es kādreiz visu kaut ko es sportoju savu laiku, tur boksu uz zālīti, futbolu paspēlējis un kaut kāds 96. 97. Gads satiku cilvēks, kas to darīja, kam bija interesi. Tanī laikā Staņislavs Mednis, Modris Stalgēvičs iepazīstināja, sanāca, patika. Bet tu esi labākais pasaulē. Tur sanāk arī grupas ne tikai pēc vecuma un pēc kilogramiem vai vienalga kāda veiča nāk? Ja no vecuma tas open class būtībā nāk, kas grib vai ne, bet svar kategorijas. Boks, cīņa, viss tur svar kategorijas. Bet tā ir open class. Jā. Nāks īram veči, tu viņus lauc. Jā. Žēl. Vai otrā. Nē, visādi, zin kā, nu, vecums varbūt paliek sīvāks un cīkstāks. Jā. Labi, bet kā tu kačā to visu? Kā tu kačā to? Nu, es negribās, jo tur niansēs briesmīgi iekrist, bet kā visur ir vispārējā fiziskā sagatavība, svaru zāli, strādājām, jā, vispārējais aptuvies spēks, nu, ļoti daudz specifiskie vingrinājumi, bloki, gumijas, brīvie svāri, ko mēs strādājām, dažādi specifiski vingrinājumi, ko mēs esam aprobējuši. Tevi treners? Nē, es pats vēl trenēju citus un brauc arī starptautiski treneriem palīdz. A, cik tur svarīgi tehnika? Man... Es zinu, ka tu hops kaut kā jārnoķer un tad ir gatavs. Nē, nu, tā ir. Labi, nodemonstrēsim. Spēks ir visam pamatā. Spēks. Pamatos armrestlings ir spēks sporta veids. Pasaules līmenī tu aizēji, tur ir 10, 20, 30 vadošie veči. Es viņus zinu, viņi zina mani, viņi zina, ko es daru, viņi zina, ko es darīšu pēdējos 10 gadus, un es tāpat visiem pa vispa viņiem ziņu. Nē, nu, saproti, izskatās, pēc medaļām valdi izskatās, ja, ka sporta veids ir pārticis, bagāts. Parādi to kuvaldu. Vai valsts var paceldīt? Par ko tas ir? Vecīt, es gribētu tev iemaukt. Par ko tas ir? Nu, iemaukt. Nekāda problēma. Tas ir pēdējais, jā. Tas ir pēdējais divu nedēļu apakaļ pasaules armrestling līga New Orleans, Amerika. Fināls pasaules armrestling. Es biju 4 kvalifikācijas posma Amerikā. Es biju uz diviem, es biju Martā Ohio, un es biju jūnijā Vegasā, un pēc tam šis bija fināla posmas, ka tikai tie, kas bija kvalificējušies, ka pirms tām varēja nokļūt. Mm-hmm. Tu pa savu naudiņu brauc, vai tev tur tā kā aicina? Nu, ir cilvēki, Latvijā ir labi cilvēki, kas palīdz un atbalsta, jā, un... Armwrestling. Nu, neapšaubām, jā, labo cilvēkiem arī vairāk. Paki, bet pie sponsoriem, zin kā parasti saka, nu, Eurosportā rādīs vai kaut kur, jā, ko tu saki? Es varu nokļūt Eurosportā, ja tu gribi. Nē, nopietni, tā nav problēma. Es arī bijis vairākas reizes āmāros Eurosportā. Es tur nebraucu, jo man tas nav interesanti. Jā. Viņi man neko, nu, diemžēl, par to nepiedāvā. Jā, tas tikai... Nepiedāvā tas nozīmē, ko nepiedāvā? Ēst, dzert, naudu, meitenes, kas tas tāds? Startēt tur, kur ir interesanti. Jā. Viens ir variants startēt, kamēr tev ir motivācija, ambīcijas un vēl. Un es šo to arī pierādīju sportā. Jā. Un šobrīd es startēju vai nu, ka man pašam ir mērķis kaut ko sasniegt un izdarīt, vai nu arī man tas ir izdevīgi. Cik tu var sezonas laikā, nu labi, komerc maču viens, nu tādi, uz kuriem tu vēlēsi braukt, cik tur var nopelnīt? Ja grib, ne, nu kā pa naudu, ir tā, ka grib nopelnīt naudu, ej strādā, grib būt stiprs, ej sporto.
Jā, bet nu, labi, ir kaut kāds balfons, nu, pa uzvaru, nu, pasaules čempionāts. Par uzvaru. Pasaules čempionāts nav nekas. Pasaules čempionāts ir vairāk prestižs no katras valsts, divi cilvēki vienā svara kategorijā, kas ir kvalificējušies un tur ir paldies, pilna kabata ar paldies. Cik ir, un, cik ir parasti pasaules čempionāts? Cik piedalās? Cilvēki? Tavā grupā, cik piedalījās? Jā? Tā, pēdējais 40 cilvēkiem. 40, tad sadal kaut kādu izlozi, jā? Jā, jā, 2 minus sistēma ir kvalifikācija. 40 labāk ir tie. Jā, nu tur nevar nokļūt savādāk, tur nevar nemaz tikt visi, kas grib, jā, varbūt ir daudz vairāk, tur tikai var konkrēti no valsts pārstāvs. Paga, bet kur komerc mačos to naudu nopelna? Jo ir tak maksā par to. Maksā, bet es nevaru teikt, ka es, teiksim, ar armestnieku pelnu, es pelnu strādāju, jā, es... Ir atsevišķi turnīri, kur jā, kas man ir finansiāli izdevīgi. Valdi, viņš tērē tur. Valdi, paņem iesit viņam pa ceļgalu, tūdiņš pateiks. Es labāk atzīšies. Pasaka vienu parametru uzvara turnīrā vai otrā vieta tev dod, nu cik, 2 eiro. 2000 eiro. Visu laiku tev tā nauda ir. Vai tu nauda problēma, jā? Nauda galvenais dzīves. Zaļais zemnieks. Es gribu nodarboties ar šo sporta veidu. Es gribu saprast. Ja tu gribi un nāc tikai dēļ naudas, tad labāk nenāc. Jā, tikai dēļ naudas. Tad ej tenisu spēlē. Tu ir kaut kādas situācijas, kā arī draugu pulkā, ka tu palauzies, jeb nē. Nu, zini jau, ar ko tu nodarbojies. Nu, lielākā dēļ, protams, zini. Pārsvarā tu mēģini atsisties tur šodien, vai ne? Nu, neapšaubā. Dzimšanas dienās kā? Nē, tas tāpat tās kā Valdi visi aicina, nu, nāc uzspēlēs. Nē, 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 kurš viņu tur aicina? Bet man aicina. Man aicina. Jo, nāc laužamies, jā, tu mierīgi var nolaust, jā, kas tur šodien te amoliņš tur, jā, mierīgi, es tur amoliņu. Pagaidu, atnāc, Jāni, paskatāmies. Tu man izstāsti dažas lietas, jā. Dažas lietas, es ātri, es apķērīgs esmu, respektīvi. Jā, Jānis pasaules čempions, jā, no kluba koka rokas, Armāns no kluba gumijas pirksti. Jā, tas nozīmē, ir kaut kāds laiks, tiesnesis saka, aiziet. Tiesnesis noliek, jā, ir starts, komanda plec parliela, un ir komanda ready un go. Jāpieskarās ir šeit te vietiņā. Jā, vai pieskarās vai līmenī. Es mēģināšu tev nolaust, jā, es esmu baigs. Armand! Aiziet, es tagad esmu baigs pēcīgs, es tev lauž. Nu, kas tu nepadocies? Janka Kolis, es mēģināšu uz galam. Nu, gatavojies, ar mums. Viņš gaidīs manu vizīti. Paga, mēs apakaļ. Paga. Ir kādreiz mačos, ka tā es šovu un ka zikā vaig, un tad nevar ātri nolaust. Vai ir tā, ka tu lauz un vēl sit, arī nomierini? Dabai, es nāku ar siksnām, jau. Pagai, nu kā ar siksnām? Kopā. Nu, labi, ok. Mēs taisam dubultā variantā. Es domāju, ka bez siksnām. Bez siksnām, protams. Jā, tā. Nu, pagai, nomierinies. Es atvaru, viņš man sāk lauzt, idiots kaut kāds. Lauzt, lauž mani, jā. Gatavi. Mēs esam gatavi. Ready, go! Paga, nu vai dar čau izmantoju. Jā, nē. Nav bez noteikumu. Komandas nesaskaņas. Ļaujies, lai skatītāji redz. Ļaujies, taču nu. Jā, nē, nu ļaujies. Jā. Atkal neko, nu. Jānis Amoliņš, pasaules čempions. Jā, sajūt mūs? Nu, sajūt, jā, sajūt. Bet tur tā kā... Jā, nāc apsēties, es tev vēl neesmu parādījis savu kreiso biciņu, jā. Varbūt tu padosies uzreiz? Tā, 1, 2, 3! Es taču teicu, Jāni. Gunts gatavojies. Viņš tevi ierauz tur aizmugurē, mierīgi. Viss, beidzam. Jāni redzēja, jā? Labi, ka tu esi dīvāni aizlidoji, jā? Gunti reāls. Labi, ka dīvāns man izglāva. Tā, kā tu aicini cilvēkus ienākt savā sporta veidā? Lielākā daļa tomēr paši nāk un ir interesi, redzējuši, zinājuši, kaut kur dzirdējuši. Tad jāmeklē koka roka. Jā. Un Jānis Amoliņš. Noteikti, jā. Un tu arī palīdzēsi. Un slidāk gadījumā aiziet pie tevs uz veselības centra 4. Pēc tam arī apārstēs, jā. Un tu salocis, izloci, jā, cilvēks. Jā, pēc tam arī palīdzēs. Jā, lai tev veicas. Paldies. Un paldies, pasaules čempions Jānis Amoliņš, vecākais sporta veids pasaulē.